Re, viss ēters ir te! Daudz jautājumu gan pircējiem, gan uzņēmējiem radījis aizliegums veikaliem brīvdienās pārdot jebko citu, kas nav pārtika, higiēnas preces vai degviela. Ekonomikas ministrija publicējusi sarakstu ar higiēnas precēm, kuras iegādāties būs atļauts, kā arī aicina ierobežojumiem pieiet ar veselo saprātu. Pārdot drīkstēšot, piemēram, sērkociņus un iepirku maisiņus, taču Rīgas sabiedriskā transporta etalonu veikali gan tirgot nevarēs. Ko varēs un ko nevarēs brīvdienās iegādāties, skaidroja Māris Klūga. Lai nepieļautu cilvēku pulcēšanos, valdība noteikusi ierobežojumu brīvdienās pārdot tikai pārtiku, higiēnas preces un degvielu. Veikaliem tas raisīs daudz jautājumu, piemēram, veikalu tīkla top pārstāvi norāda, nēso skaidrs vai starp higiēnas precēm pieskaitāms arī veļas pulveris. Uz precīzāku informāciju no valdības cer arī veikalu tīkls LV. Mēs baidamies no tā, ka var nonākt līdz tādai absurdai situācijai, ka, piemēram, iepirkuma maisiņš, kas ir rūpniecības prece, un kas attiecīgi ir rūpniecības preču grupā, ka mēs šo maisiņu nevarēsim tirgot, jo higiēnas prece tā gluži nebūs, bet cilvēkam, kurš būs atnācis uz veikalu bez sava iepirkuma maisa būtībā, viņš nevarēs nopirkt pat tīkliņu, ar ko nest preces uz mājām. Šeit ir arī jāpiet pēc loģikas un jāsaprot, ka iepirkuma maisiņu, protams, varēs ņemt un nopirkt. Jebkurā gadījumā, lai pārtika arī un ne visādas infekcijas nedabūtu, nu, loģiski tikai, ka to maisiņu mēs varam iegādāt. Ekonomikas ministrijas pārstāvis norāda, ka tirgot drīkstēs arī, piemēram, sērkociņus. Skaidrībai par higiēnas precēm ministrija publicējusi sarakstu ar produktiem, kurus pārdot varēs, un sarakstā iekļauts ir arī veļas pulveris. Tāpat iegādāties varēs ziepes, šampūnu, zobu pastu un dažādus citus mazgāšanas līdzekļus. Savukārt Rīgas sabiedriskā transporta etalonu veikali gan pārdot nevarēs. Ministra kabineta rīkojums attiecībā uz šo te etalonu neparedz nekādu izņēmumu. Tā kā pēc būtības viņiem būtu jābūt to nedrīkstēt. Satiksmes ministrijā tikmēr norāda, ka biļešu kasēs un pie šoferiem sabiedriskā transporta biļetes iegādāties varēs. Savukārt autovadītājiem jārēķinās, ka brīvdienās degvielas uzpildes stacijās nevarēs iegādāties auto piedarumus, piemēram, logu tīrīšanas šķidrumu. Ekonomikas ministrijas pārstāvis uzsver, ka tirdzniecība internetā ierobežojumu neietekmēs un tiešsaistē iegādāties varēs arī alkoholu, ko pārdot veikalos brīvdienās nebūs atļauts. Preču klāsta ierobežojumi neskars aptiekas, kuras brīvdienās varēs strādāt tāpat kā ierasts darba dienās. Aptieku īpašnieku asociācija uzsver, ka jau šobrīd aptieku normatīvie akti skaidri nosaka, ko aptiekas drīkst pārdot. Līdz ar to tās nevarēs brīvdienās tirgot kādas jaunas, aptiekām neraksturīgas preces, ko veikaliem pārdot būtu aizliegts. Māris Klūga, Latvijas televīzija.